Smiltens novada Bilskas pagastā zemnieku saimniecības kalējiņu viens saimnieks Kaspars Putrāls izveidojis paraugu saimniecību piena lopkopībām. Saimniecībā vidējais izslaukums no govs ir viens no vislielākajiem valstī. Liela uzmanība tiek pievērsta modernām tehnoloģijām un inovatīviem risinājumiem, saimniecībā izmantojot jaunākos zinātnes sasniegumus. Tā ražošana, īstenībā, tas viss pasākums laikam ir iedzimts. Nu, tā es nekur laikam nevaru tikt prom, jo es šeit esmu jau piektā paudze, šinīte vietā, un tas arī, tas sako, es tā kā lepojos, un nav dzimts esto paudze, un jā, un tad tie pirmsākumi, tad, kad iestājāmies Eiropas Savienībā, tad es varbūt, kad sapazinos ar pareiziem cilvēkiem Valmierā, es domāju, ka vajag kaut ko jaunu inovatīvu uztaisīt. Tā arī uztaisīja to pirmo saparta projektu, kas bija pilnīgi jauna goju ferma no nulis tīrumu vidū. Jā, tā bija pirmā nepiesītā kūts Latvijā pilnīgi no jauna. Tā ir tikai tīrā Amerikas prakse, kuras veselu gadu nolauzu un kuras arī mani izskoloja dzīvi par nosacīt pareizi cilvēku. Es baroju mazos teļus, kas bija tīri saistīts ar piensaimniecību, jo universitāte, no kurienes es tā kā braucu, es mācījos agronomus, pēc izglītības vispār diplomēts agronomus, bet es vispār neko nesaprotu no beidzamā gada ķīmijām un mirām mēsliem. Visu laiku ir iet uz to, ka ir jābūt labākajam nozarēm. Tas arī ir mans tas mērķis, kad ir viss jādara, kā tev sirds liek, un tas jāizdara ļoti precīzi, jo es esmu šausmīgs pedants, tāpēc man viss ir uz minūtēm, uz gramiem, uz tādām lietām. Saimniecība Kalējiņu 1 dibināts 1998. gadā, un kopš tā laika realizēti jau teju 20 projekti, ieguldot gan saparta finansējumu, gan Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļus. Pirms 5 gadiem uzbūvēta 1,4 miljonus eiro vērta moderna govikūts ar 320 vietām. Pēcāk tā vēl paplašināta. Kopumā Latvijā, gan man kā uzņēmējiem, gan visiem apkārtējiem cilvēkiem ir tik daudz labu iespēju. Ar to arī tā mūsu zeme ir unikāla, jo daudzas nišas, pieņemsim, tajā pašā Eiropā. Ja viņam ir daudz naudas, un viņš kaut ko grib attīstīt, pa lielo tur vairs nekādas iespējas nav. Viss. Jo kaimiņš ir visās pusēs, tur ir šoseja, tur ir tas, tu neko tur to naudu nevar izdarīt. Ideālā variantā tu vari kaut ko pārpirkt, bet tas jau nav tas, tas jau nav tavs izlūgots sapnis, tas nav tava radīts pasākums. Tāpēc man tā vērtība pret savu uzņēmu bišķiņu savādāka, jo es esmu viņu radījis, es esmu viņu tādu izlūgojis praktiski no nulles. Un tā arī ir tā vērtība, tu saproti. Tu saproti reāli, cik tev katrs bruģa klucīts maksā, un tu to spēji novērtēt. Prieks redzēt saimnieku, kurš darbojās lauksaimniecībā jau 5 paaudzēs un saskata nākotni arī turpmākajām paaudzēm. Saimniecība labi parāda to, ka ir jāspēj darboties krīzes apstākļos. Šobrīd gan arī atzīstam gan saimnieks, gan arī kā banku sektors redzam no malas, ka ir bijuši diezgan grūti apstākļi, lai veiktu investīcijas un attīstītos. Līdz ar to šis periods saimniekiem ir bijis jāpārdzīvo un nākotnē jāinvestē piesardzīgi. Saimniecības, kuras ir spējuši celt kvalitāti kā Kalējiņi 1, spēj piedāvāt pircējiem pienu, kurš tālāk pārstrādājot saražo daudz kvalitīvākus un ar lielāku pievienoto vērtību produktus. Ik gadu saimnieks apmeklē gan izstādes, gan arī pieredzes apmaiņas braucienos dodās uz Ameriku un citām Eiropas valstīm, un tajā pat laikā neliedz savu padomu vietējiem saimniekiem, kuriem varbūt nav bijusi līdz šim rocība aizbraukt pamācīties gudrības citās zemēs. Spēja pielāgoties apstākļiem un atrast esošajai saimniekošanas vietai un zemei piemērotu biznesa veidu, tā arī ir spēja saimniekot gudri un uz nākotni orientēti.